miers tavai sirdī. Mēs runājam par kaut ko ļoti svarīgu. Tā ir Jēzus Kristus atnākšana. Mūsu kunga, mūsu līgavaiņa atnākšana. Un Jēzus Kristus ļoti gribēja, lai tie, kas viņam sekos, lai viņi ir kopā ar viņu, lai viņi neatkrīt. Un viņš par to daudz stāstīja līdzībās, lai cilvēki varētu saprast, ko tas nozīmē gaidīt Jēzus Kristu, ko tas nozīmē būt modram un kā mums būt rezultatīviem. Tad mēs nācām pie ticības. Tas kungs mūs aicināja. Viņš deva iespēju mums tālāk noslēgt derību ar viņu. Tad bija ūdens kristības. Tas ļoti svarīgi. Jo arī Jēzus teica, kas ticēs un kristīts būs glābs. Tad, ja tev ir iespēja šodien, tad pieņemt ūdens kristības. Un tālāk dzīvot ar kungu Jēzu, izdar to. Ja tu tici uz Jēzus Kristu, ja tu esi lūdzis viņam piedošanu, tas ļoti svarīgs fakts tavā dzīvē. Tad pieņemdams Jēzu, kristīdamies, tu seko Jēzu un Kristum. Un tādi cilvēki, tie ir tiešām mācekļi, tie ir derībā ar kungu, tie ir tie, kas ir nomirušai pasaulē. Un viņi tagad seko un dzīvo, lai Jēzus Kristus būtu pagodināts, lai būtu piepildīta viņa griba. Tāpēc arī šī līdzība, ko Jēzus Kristus teica, viņa runā par to, ka tas ir priekš mums dots laiks šeit virs zemes. Un tas arī atklās manu sirds stāvo, kādas tad man patiesība ir attiecības ar Jēzus Kristu. Mātei 25. Nodaļā no 14. Panta ir rakstīts. Tas tāpat kā ar cilvēku, kas aizceļodams saicināja savus kalpus un nodeva tiem savu mantu, un vienam viņš deva 5 talentus, otram 2 un trešam 1, katram pēc viņa spējām. Un pats tūdaļ aizceļoja, tūlīt nogāja tas, kas bija dabūjis 5 talentus, darbojās ar tiem un sapelnīja vēl 5. Tā arī tas, kas bija dabūjis 2, sapelnīja vēl 2 klāt. Bet tas, kas bija dabūjis 1, aizgāja un ierakto zemē, un tā paslēpa sava kunga naudu. Bet pēc ilga laika šo kalpu kungs atnāca un sāka norēķināties ar tiem. Tad atnāca tas, kas bija dabūjis 5 talentus, atnesa vēl 5 un sacīja, kungs, tu man iedevi 5 talentus, redzi, es sapelnīju vēl 5. Un viņa kungs sacīja tam, labi, tu godīgais un uzticīgais kalps, tu esi bijis uzticīgs par mazumu, es tev iecelšu par daudzumu, ieeji savu kunga priekā. Arī tas, kas bija dabūjis 2 talentus, atnāca un sacīja, kungs, tu man iedevi 2 talentus, redzi, es sapelnīju vēl 2. Viņa kungs sacīja tam, labi, tu godīgais un uzticīgais kalps, tu esi bijis uzticīgs par mazumu, es tev iecelšu par daudzumu, ieeji savu kunga priekā. Bet atnāca arī tas, kas bija dabūjis 1 talentu un sacīja, es pazīstu tevi kā bargu cilvēku. Tu pļāvi, kur neesi sējis un sales, kur neesi kaisījis. Es baidījos un aizgāju un apraku tavu talentu zemē. Te viņš ir, ņem savu mantu. Bet viņa kungs atbildēja tam un sacīja, tu blēdīgais un kūtrais kalps. Ja tu zināji, ka es pļauju, kur neesmu sējis un salas, kur neesmu kaisījis, tad tev vajadzēja dot manu mantu naudas mainītājiem. Es pārnācu būtu saņēmis savu naudu ar augļiem. Tāpēc ņemiet viņa talentu un dodiet to tam, kam ir 10 talentu. Jo ikvienam, kam ir, tiks dots, un tam būs pārpilnība, bet no tā, kam nav, atņems to, kas tam ir. Un nelietīgo kalpu izmetiet galējā tumsībā, tur būs raudāšana un zobu trīcēšana. Šī līdzība mums māca, ka neviens nav apdalīts. Katram ir kaut kādas spējas, talants. Tas ir 26 kg sudraba, tātad viens talants. No tā arī cēlies, ka cilvēks ir talantīgs, ka viņam ir kaut kāda spēja. Un katram ir dots pēc viņa spēka, pēc ticības spēka. Un kam bija 5 talanti, viņš sapelnīja, tātad viņš darīja. Un tu zini, kam Dievs palīdz? Viņš palīdz tam, kas darbojas. Tātad Dievs svētī to cilvēku. Kā kāds teica, ka zem gulošu akmens ūdens netek.
Tātad, kad tu darbojies, tad Dievs tevi svētīs un Dievs tevi palīdzēs. Un tam, kam bija divi, viņš arī sapelnīja vēl divus, bet tam, kam bija viens, viņš zaudēja to. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš to centās saglabāt. Dievs dod mums iespējas, un Dievā ir ļoti liels iespējas šodien. Mēs varam kalpot kopā ar viņu, viņš caur mums to dara, ko viņš ir paredzējis. Un mums ir svarīgi, lai mēs nesaglabājam to, lai mēs nepieliekam piepulku, kad tik es atgriezu to, kas man bija dots. Nē, kungs saka, es tev iedevu, lai tu to pavairotu un faktiski, tas ne tik man vajadzīgs, bet tev. Jo mēs redzam, ka saimnieks to vienu talentu atdod tam, kas bija sapelnījis 10. Tad viņam nav žēl, un viņš atdod to vēl kalpam. Tāpēc redzi, šeit kungs saka, ka mums ir jābūt pareizās attiecībās ar viņu, lai viņš mums dotu gudrību. Kā to, kas mums ir dots, tās iespējas. Mūsos ir talanti, ir varbūt tev dots finanses. Kādā veidā, Dievs, visu to, ko tu man esi devis, to pavairot priekš tavas slavas, lai tas viss pakalpo, lai es to vienkārši nezaudēju beigās, jo es biju nepareizās attiecībās ar tevi, jo viņš teica, ka es baidījos, es aizgāju, es paslēpu. Un viņš saka, ka es zinu, ka tu esi bargs, ka tu pļauj, kur neesi sēs, ka tu ņem, kur neesi līdz. Tātad viņam bija nepareiza izpratne par savu kungu. Viņš viņu uzskatīja par tādu bargu, par tādu ļaunu. Tāpēc kāda ir mums šodien attieksme ar mūsu kungu? Tātad, ja es viņu mīlu, es gribu viņam kalpot. Es gribu, lai viņu valstība iet plašumā. Es gribu savu dzīvi atdot pilnībā, lai mana dzīve, tas ir viņa gods un viņa slava. Un lai arī tavu dzīve šodien ir ļoti ražīga, lai tev ir prieks satiekot savu kungu, lai tavs acis nenolaižas, lai tu sadzirdi, ka tu esi šis godīgais, tu esi uzticamais kalps. Tu biji uzticams mazumā, bet tagad kungs tevi ieceļ par kaut ko lielu. Tātad Dievs grib tevi iecelt, kalpo tālāk, dari tā kunga darbu. Saka, Dievs, dod man gudrību, kā laika izmantot šo, kas man ir dots. Viņš tik ātri aiziet, redz jau gada beigas, kā šis gads pagāja ļoti ātri, kā dzīve paiet ļoti ātri. Mēs aiziesim no šīs zemes un debesīs vairs nebūs iespēja pakalpot un iekrāt mantu debesīs. Ja? Šeit ir dota šīta iespēja un mums ir dzīve dota kā uz tīraksta. Nevarēs pārakstīt. Tātad ir šī diena un mums jālūdz Dievs dod man šai dienā darīt, ko tu gribi. Un izmantot visas tās iespējas, kuras tu man esi devis. Un viss, kas man ir ielikts, lai tas viss nāk gaismā. Ja tu esi man aicinājis dziedāt, ja tu man esi aicinājis evangelizēt, ja tu aicinājis esi labus darbus darīt, ja tu esi aicinājis mani kalpot gara dāvanās, Dievs, es gribu darīt to, uz ko tu man esi aicinājis. Es gribu zināt visus tos talents, kurus tu man esi devis. Ja tu esi devis 5, es negribu kalpot tev uz 3. Varbūt no malas cilvēki teiks, kā uz 3, bet tā ir neusticība. Es divos esmu neusticīgs. Tāpēc, Dievs, viss, kas man ir dots uz 100% priekš tavas slavas. Mīļais kungs, es pateicos tev, ka tā ir šī patiesība, kas mums palīdzēs sagaidīt tevi, kungs. Un tu gribi atnāk, lai mēs esam bagāti, bagāti tevī, lai mēs esam modri, lai mēs esam efektīvi. Arī kā draudze palīdz mums nebūt apklātiem ar šo audeklu, palīdz Dievs mans dārgais, lai mēs arī pavairojam to, ko tu mums esi devis, lai mūsu draudzes aug. Palīdz mums Dievs dārgais nebūt kaut kur apslēptiem, kaut kur zem pūra, zem gultas, Dievs, bet gan spīdēt, gan nest gaismu, Dievs, un būt efektīviem priekš tavas slavas. Arī katrs personis, kas lūdz Dievs mans dārgais, lai viss, kas šinī cilvēkā ir ielikts, lai tas viss pakalpo tavai slavai. Es esmu pateicīgs tev, mans Dievs, es godāju tevi Jēzus vārdā. Āmen. Dieva svētības tev visās dzīves jomās. Uz redzēšanos.